Siguldā es pabeidzu mūzikas skolu čela specialitātē, ko pēc tam es noliku malā tiesa, spēlēju kontrabasu un iemācījos amatieru līmenī ģitārspēli. Bija gari melni mati, caurdurtas lūpas, ausis, uzacis. Es arī paralēli darbojos tā kā pašdarbinieku korī, un to visu redzēju arī mana māmiņa mīļā. Tā kā pilnīgi neizkurienes, viņa teica, ka Kalvi, balss tev ir, kamdēļ gan tev nekļūt par operu dziedātāju. Un tas bija tā kā zibens spēriens man pa visām maņām, un es uzreiz sapratu, ka jā. Kalvis ir ļoti apdāvināts jaunietis ar milzīgu potenciālu, gan muzikālu, gan aktierisku, artistisku un ar ļoti lielām darba spējām, ļoti čakas un ļoti godkārīgs arī, kas ir svarīgs un profesionāls. Pirmajā kursā mācoties šeit Latvijas mūzikas akadēmijā piedalījās Mozarta Figaro kāzu iestudējumā Helsinku mūzikas akadēmijā, kur viņš izpildīja grāfa lomu ar lieliem panākumiem. Kalvi Kalniņas augstu vērtē no kā studentu, kurš pareizi pieiet mācību procesam. Tver nopietnu mācību uzdevumu un cenšas to īstenot katrā mēģinājumā maksimāli. Un panācis arī ir ievērojamu aktierisko vokālo atbrīvotību, par ko varēja pārliecināties režisējot Latvijas Republikai veltīto koncertu šī gada 18. novembrī. Paldies, Kalvi! Manu kontroli, tas viss kādreiz vainagosies ar kaut kādiem labiem rezultātiem. Es mācientīgi. Nevis mēģināt dziedāt skaļu, bet mēģināt dziedāt ļoti, ļoti līdzenu. Jo tas viss tas ūdens, kas tur virmo, ir tāds visu laiku vienās, tev arī to skaņu vajag ļoti vienā. Mēs ar Kalvi esam pazīstami daudzus gadus. Viņš sāk strādāt jau mācīdamies Mediņas skolā operas studijā. Un laikam tā ir tā labākā īpašība, ka viņš nebaidās no darba. Un kopā ar viņu talantu, es domāju, ka tas nesīs ļoti labus augļus.